Labrīt! Šobrīd es vēl esmu mājās, es esmu nedaudz apslimusi, man ir arī temperatūra. Jā, kaut kā šogad baigi daudz slimoju, bet nu, labi. Bet tas mani neapturēs, lai es nebrauktu uz stalu, jo es braukšu. Bet pirms mēs braucam uz stalu, mums vajadzēs atkal iebraukt vetaptiekā, jo pie mums knišļu ir nenormāli daudz un Grifonam ir šausmīgi apaists vēders un Aleksai arī vakar bija. Tāds pie nabas viņiem tur riktīgi izēt tie knišļi visu. Un tāpēc mēs nopirksim, mēs eksperimentēsim, teiksim tā. Nopirksim neostomuzānu, iejauksim viņu eļļā un tad skatīsimies. Tā kā jā, jāizbrauc uz vetaptieku un jānopērk neostomuzāns. Tā kā, es jau esmu stālī. Bija tā, ka es izgāju pie tā veikala, kas ir, kur mēs pērkam barības zirgiem, jo man Grifonam vajadzēja lucernu nopirkt, lucernus nopirku. Tur nimes neostomuzāna nebija. Tad gāju uz to vetaptieku. Un tur pateica, ka vakar tika nopirkts pēdējais un ka vairāk nebūs, jo būs kaut kas līdzīgs viņam, bet ne viņš. Bet paldies Dievam, mums šeit ir saimniecība. Un es dabūju vienu. Doma ir tāda, nopirku arī eļļu, jo eļļa neļaus tam kukainim, nu tā kā, viņam sāliks spārniņu un viņš nevarēs tikt tā kā pie zirga un viņš nevarēs palidot. Bet tas ir tā kā, ja šis nepalīdz, ja šis palīdz, viņš pat nesaidīsies uz zirga. Ja ši, kāds kukainīts būs stiprāks un nejutīs, tad eļļa palīdzēs, ka viņš nevar vairs palidot un tādā garā. Tā kā, mēģināsim. Principā es nepūtīšu viņus visus, pilnīgi visu ķermeni, tikai Aleksai es pūtīšu, jo Aleksai man nav segas. Grifonam un Limeratai man ir segas, man ir maskas, bet viņiem šausmīgi ēt krūtis un viņiem šausmīgi ēt vēderus. Es gan, man ir mušu sprejs, ļoti labs mušu sprejs, šis te, viņš ir tā kā viss stiprākais, ko es jebkad esmu mēģinājusi. Viņu nevajadzētu lietot baigi daudz, jo tomēr viņš ir stiprs. Bet pret knišļiem viņš nepalīdz. Ja man liekas, tepat nav īsti knišļi uzzīmēti. Jā. Bet pret mušām, dunduriem ļoti labs. Šitas ir viens no maniem favorītiem. Bet pret knišļiem nē. Tā kā mēģināsim neostomuzānu. Paskat, kāda uzreiz eļļa palika. Tā kā savādākā krāsā. Tas neostomuzāns priekš manis smaržo it kā kaut kādā degviela. Es teiktu, viņam ir tāda specifiska stipra smarža, kas arī atbaida tos kukaiņus. Izlaidām zirgus ārā, tagad es tīrīšu bokšus. Neparādīju, kā mēs viņus izlaidām, pēc tam, kad brauksim pusdienās, tad es piebraukšu pie viņiem parādīšu. Jo viņi tagad ir vasaras ganībās, beidzot, viņiem ir daudz zāles un tā. Nu, vienīgais tiek nišļi, ja. Es viņus nopūtu ar to eļļu un neostomuzānu, tā kā redzēsim, cerams, ka būs labi. Bet, tagad patīrīsim bokšus. Tā ka, bokši mums ir tīri. Jā, bet Limerata ir Limerata. Jo, īsāk sakot, kad mēs vedām zirgus ārā, es ieraudzīju, ka Limeratai ir saplēsta priekškāja. Ne ļoti daudz, bet vairāk nekā man patiktu, ka viņai būtu. Un es sāku domāt, kas pa kam, un jā. Tieks atcerās vispār stāstu, kāpēc es nopirku Aleksu. Aleksu es nopirku, tāpēc, ka man Limerata psihoja un trakoja boksī, kad Grifons aizgāja uz treniņu. Viss bija ok, līdz brīdim, ka man tagad arī Aleksa neiet uz treniņu. Nu, iet kopā ar Grifonu. Un Limerata joprojām paliek viena. Un jā, viņa te psiho, mums ir bijušas dienas, kad viņa neko nedara, ir bijušas dienas, kad vienkārši visu boksi no šīs viņa aizstumuši turieni. Jo viņa tā kā roka, nē, bet nu ar kāju visu laiku dauza. Tad nesen bija, viņa man barotavu iznesārā. Viņa tagad barotava turās uz rēli vienas skrūvītes. Sāles trauks ir saplēsts, bet sāle viņa nenorāva. Un tad dzirdnajā ļoti bieži viņa dzirdni iznesārā. Bet tas vēl ir būt ok. Bet viņa vakar savainoja sevi. Un tagad tīrot boksi, es pamanu, lūk. Tas ir asinis no viņas kājas. Oh! Un trakākais ir tas, ka mēs sestdien braucam uz sacensībām ar diviem zirgiem.
Un šis mazais tarakāns paliks stalī. Un mēs domājam, ko darīt. Nē, nu, es pieļauju domu, man ļoti daudz ir devuši padomus, ka viņa patrakos varbūt stundu, un tad viņa nomierināsies un viss būs labi. Un es domāju, ka tā arī būs, tāpēc, ka mēs skatējam uz treniņiem, viņa paliek, viņa sākumā ārdās, un tad, kad tu ar zirgiem jau nāc atpakaļ, tu dzirdi, ka te ir klusums, un viņa ir nomierināsies. Bet viņa nekad nav pieredus, ka zirgi nav tik ilgi, un tāpēc ir doma. Un mēs domājam, ir variants ievest gotiņu grifona boksī. Es nezinu, kā tas strādās un vai tas vispār strādās, jo govs ar zirgu nerunā vienā valodā. Bet tas ir variants. Vismaz viņa kaut kā nebūs viena. Arī mēs varam pielikt šeit televizoru un ieslēgt zirgus. Tas ir variants numur 2. Labi. Bokši ir iztīrīti. Aizbrauksim paskatīties, ko dara zirgi un vai man strādā tā eļļa vai tomēr nē. Lūk, mani skaistie zirdziņi, grifons un limert ar pleku dibanu, un tur ir Aleksa. Viņam šis aploks ir tā kā diezgan liels. Te pa vidu ir kociņi, kur viņi var ēnā paslēpties, un tur ir arī tāds kā purviņš, un tur viņi var iet padzarties, bet vienīgais, ko es esmu redzējusi, kurš dzer ir Aleksa, un šie divi nemāk dzert laikam no pēļķes. Tā kā jā, aiziesim pie viņiem skaistulīšiem. Un apsaksim limeratai dibanu. Grifonīšu skaistulis, nedaudz viņam šķība sedziņa ir. Tā, strādā nekoši. Nu, neizskatās. Var redzēt, ka viņam ir sapampis trakā trapūcijas, tāpēc, ka vakar riktīgi sakoda. Bet es tad neredzu, kaut kas lidinās, vairāk šeit reku lidinās. Nu, tā es neliku, vajadzēja arī, laikam, visu vēderu nopūst. Bet tur, kur es liku, tur nav. Nu, reta, tu ar savu pliko dibenu čaumīti. Sakārtosim sedziņu. Nu, reta nebūs tas zirgs, kas beigi stāvēs, kamēr viņai kārto segu. Bet retā ir labi, ka tā sega viņai ļoti pasargā. Labā! Labi, viņa nerādīs. Bet tai segai ir vēders. Tā kā līdz ar to viņa to vēderu pasargā un viņai neliet. Bet tad ir mūsu mazā Aleksiņa bez sedziņa. Aleksā, man ir kaurumi. Nu, Aleksai nepatīk, viņa vispār mums te tagad sauvaļas zirgs īsts ir. Reta ņem tu kaurumus. Jom, jom. Pierunāšu čēvi. Nu, Aleksā. Čēv. Nu, parādies. Aleksas visu nopūtu. Kur arī var redzēt, ka sapampis ir. Bet es neteiktu, ka es vispār redzu kādu knisli. Neredzu es nevienu knisli. Tā kā tas strādā, super. Uz Aleksas vispār. Pat uz purniņš ir tukšs. Nu, actiņās nedaudz vien. Bet to super. Nu jā, actiņas. Nu, viņai būs mušu saga un mušu maska. Es nezinu, kā viņa rēģēs, jo Aleksai patīk visu plēst. Bet man tāds priekš, ka tie knišļi nelien. Bet vajadzēs rītdien, ja es viņu slaidīšu, tad vajadzēs visu vēderu nopūst. Jo, meitene, nu ņem vēl vien našķīti. Tas, ka vēl acīs lien nav tik traki. Viņai vēl ir arī krēpes, tā kā viņa var arī aizsniegt. Papurināties, un Aleksa nereaģē uz tiem knišļiem tā, kā sportinieki. Sportinieki riktīgi reaģē. Jā, bet lūk, viņiem milzīgs aploks ir, kur viņi var staigāt. Un tagad viņi izaidīs šo aploku, tas viņi ies te pāri, tur būs otrais aploks. Aleksa atnāca mīļoties. Tā kā jā, šeit būs baigi farši viņiem. Viens no mīļākajiem zirdziņiem. Viņa ir tik mīļa. Viņa ir tik farša. Mums vispār sanāca viņai riktīgi uz augšu pacelt veselību. Mēs viņu sapotējām riktīgi ar daudz zālēm, jo mums bija vetārs atbraucis zobus skatīties. Es jau teicu, ka nu šitam kaut kas nav labi. Un jo viņš paklausījās plaušas, teica, ka tur ir šausmas, briesmīgi. Viņa man bija atteikusies arī ēst, viņa man neēda kaut kādas divas dienas, kamēr tas vetārs neatbrauca. Un jā, un tad mēs viņai
antibiotikas laidām un vienas no hormonālajām zālēm. Neatceros, man teica nosaukumu, bet es tiešām neatceros. Un jā, un mans zirgs ir dzīvs un vienkārši super, super. Un tagad, ja viņa klepo numuši vienreiz, divreiz treniņā un viss. Un viņa elpo ļoti labi tagad, ļoti labi. Nu kā normāls zirgs. Jo, nu viņa ziemā man labi elpo, un tad viņai sākās tās visas problēmas un aizgāja rīktīgi slikti. Bet jā, šobrīd viņa ir vesela, un tas ir ļoti labi. Ļoti, ļoti superīgi. Un tāpēc, ka viņa ir vesela, viņa sestdien brauks uz sacensībām kopā ar Grifonu. Redzēsim, ko mazā zebra par to teiks. Tā, ka mēs esam atpakaļ no pusdienlaika. Samašu inventāru, kur ir segli, tur ir arī iemaukti. Un iesim pakaļ limeratai, jo šodien mums ir liela diena. Es mēģināšu viņai kāpt virsū. Bet skatīsimies, ja viņi teiks nē, tad nē. Es jau esmu sarunājusi, kas man paturēs, palīdzēs, tā kā šobrīd sajūtas ir labas. Jā, limeratai jau ir akutējuši 3 gadiņi, tā kā viņa jau mums ir liela meitene un mums ir zaļā gaisma, ka mēs varam sākt kapt mugurā un sākt kaut ko darīties. Un es ļoti gribu viņu iejāt tā līdz, nu līdz ziemai, tā ka ar viņu var smuki. Soļot, rikšot, varbūt lēkšot. Es nesteikšos, negribu pārsteigt kaut ko, bet jāsāk jau strādāt. Tā, tagad iesim, redzēsim, vai Limerta vispār gribas nākt uz šieni, jo viņai ir tāds, ka viņa negrib un tādā garā. Bet es būšu ar kārumiem, tā kā gan jau pierunāsim. Mazā skaistā meitene ir iekšā. Viņu atvest bija ļoti grūti. Ja viņa vispār iet uz priekšu negribēja un vairāk sanāca, ka es viņu vilku, nekā viņa pati gāja. Tāpēc, ka nu, tomēr viņa tomēr ir tāda bara zirgs un nepatīk viņai vienai. Bet atnāca. Es jau visu esmu sarkana, jo ir šausmīgi karsti. Es nepaņēmu tēkreklu un es esmu tā kā melnā kreklā un vēl jāšanas biksēs un jāšanas zābakos. Ir karsti! Neko, iesim strādāt, cerams, ka nepārdegsim un būs labi. Nu, mēs esam atnākušas uz laukumu tik dīvaini, ka es esmu ķiverē ar Limeratu un Čābebene. Jā, mēs esam gatavas, vai ne? Jā. Kurdosimies ļoti viegli, bez kaut kādām kārtiņām, vienkārši lai viņa izskrienas. Jā, viņa ir šokā, kas man ir uz galvas. Jā, kāja viņai ir traumēta, kā jau es teicu. Neko šobrīd nedarīju, pēc treniņa dezinficēšu, jo ja es pirms treniņa to izdarītu, nu tad visticamāk viņa visu treniņu ar to kāju sistos. Tā kā jā, viņa nopūsta pret mušām šobrīd. Pagaidām neviens pie mums nelido un mēs sāksim kordoties. Izskatās, ka nekāda beigā kordošanās mums nebūs. Iespējams, atsīgākie var pateikt, kāpēc. Jo, kad viņa gāja pie rokas, viss bija kārtībā, bet tagad, kad viņa iet kordā, nu, es domāju, jūs visi redzat, ka viņa klibo. Viņa klibo ar traumēto priekškāju. Nu, gan jau, ka viņai sāp, bet nu, tur nav nekas karsts, nekas tāds. Vienkārši viņa mums ir patraumējusi kājiņu. Un īpaši rikšos, viņa tikko es palaidu pa lielu aplīti, varēja ļoti labi redzēt. Nu, negribas viņu mocīt, bet varu nodemonstrēt tikai, lai jūs zinātu, kā tas izskatās. Nav, o, brrrr, varēja ļoti labi redzēt, ka viņa klibo. Tā kā jā, nerikšosim, soļos mēs pasoļosim, jo viņai tomēr ir jāizkustās, nevar tā viņa tikai sēdēt boksī un iet ārā, bet, nu, viņai, man liekas, vislabākais būtu šobrīd bokša režīms, bet mēs visi zinām, kā viņa uzvedas. Tā kā jā, nedaudz pasoļosim kordā un sagaidīsim, ka atnāks, tas mums netraucēs kapt viņai mugurā. Vai jūs vispār varat iedomāties, ka es tikko biju viņai mugurā un ka mēs arī pasoļojām, nu, protams, pie kordiņas un tā, bet mēs to darījām. Atcerieties, nesen mēs viņu pirmo reizi kordojām ar segliem, pirmo reizi ar nolaistiem kāpšļiem,
un tagad es esmu viņai mugurā. Tas ir tā kā, wow, tas ir tik forši. Tagad es viņai nodezinficēšu to kājiņu ar blue sprayu. Es, ja man būtu iespējas viņu atstāt bokša režīmā šobrīd, bet man tādas iespējas nav. Tā kā labi, labi. Nu, paskatīsimies. Nav tā, ka viņa tur ir kaut ko baigi savainojusi, viņai vienkārši visticamāk vienkārši sāp, līdz ar to viņa klipo. Nekas tur tāds specifisks nav, bet tā rētiņa ir liela. Tā kā labi, nodezinficēsim. Izadu limeratu ārā. Grifons jau prūsos mājās. Grifons tevi ļoti koš. Jā, tāds mušu aplis ap viņu ir. Bet nu, lai vēl pastaigā, kad es stundiņu, un tad es vedīšu viņus iekšā visus. Tāpēc, ka uz vakarpus riktīgi jau koš. Un tagad arī vējiņš pazud, ir kaut kāds mini vējiņš, bet rīta pusē bija lielāks. Tā kā jā, ar limeratu super gāri. Es esmu baigi priecīga. Vienīgais viņa divreiz noraustījās, vienu reizi viņa noraustījās, ka es viņu paglaudīju, viņa tā, kas notiek. Un otru reizi bija, ka viņa tā kā nedaudz paklupa, nu tās kājas dēļ, un tā viņa arī nobijās. Bet visādi citādi super. Super. Mēs arī pasoļojām nedaudz, protams, Mārtiņš mūs veda, es tikai sēdēju. Un jā, sākumā viņa tā nedroši vispār iet un tā un šitā. Bet beigās jau saprata, ka nekas briesmīgs nav un ļoti labi gāja. Jā, un pirmajā reizītā, es nezinu, mēs 5 minūtītes tikai padarbojāmies. Un vairākumā viņa vienkārši stāvēja. Tā kā pirmās reizes negribēja neko pārspīlēt, negribēja viņu sabaidīt. Tā kā ļoti labi. Un nu jā, tagad mēģināsim aizvien vairāk, tikai cerams, ka man būs laiks un, nu, sadaktorēsim viņas kājiņu. Ar tiem visiem priekiem par limeratu. Nezinu, pārdegu laikam nedaudz. Arī tā temperatūra sāk celties, šās viņa sāk sāpēt galva. Aizbraukšu, paņemšu tableti uz mājām. Varbūt nedaudz atpūtīšos, man arī ūdens beidzās. Paņemšu ūdeni un tad atgriezīšos atpakaļ, jo es gribu pakrāsot stoikas. Es nezinu, kā ir latviski. Tas, kur liek šķērsli. Tā kā jā, ātri aizbrauksim pēc zālēm, jo es jūtu, ka es esmu karsta. Tā kā temperatūra man ir. No rīta man rādīja 37, tā kā nu, tikai par 4 grādiem un tas nav nekas tāds. Vakarā man bija 37. 0,2 laikam vai 0,3 kaut kas tāds, bet no rīta bija tīri ok. Nu tagad es jūtu, ka tomēr tā temperatūra ir pacelsies, tā ka aizbrauksim pēc zālēm. Tagad pakrāsosim šos te stoikas, un te var ļoti labi redzēt, ka piemēram šīs te ir krāsots ar šo krāsu, ko es nopirku krāslavā, un viņu nākas krāsot divreiz. Taču pretī šīs divas ir krāsotas ar depo krāsu. Oj. Un var redzēt, ka viņas ir nokrāsojušās ļoti labi. Nu, tik apakšā man jānokrāso. Un viņām pietika ar tikai vienu tikai kārtu. Tā kā nākamreiz es pirkšu depo krāsu. Viņa gan ir par eiro dārgāka, bet nu, viņu mazāk vajag. Lūk, man ir jau divi tikai apakšā jānokrāso. Un tad tie man ir jānokrāso gan apakša, gan vēl otro reizi. Tā, ka tas, ko jūs tikko redzējāt, bija, ka mums nomira traktors. Kaut kas ar eļļu notika, cik es saprotu, un Valda Belarus, ar ko viņš visu ziemu strādāja un mežu sveda, un tādā garā nomira. Un Mārtiņam, Valda brālim, nācās to traktoru vilkt. Bet atvilka visi kārtībā. Vienīgais es ceru, ka tur nav nekas nopietns, un puiši ļoti ātri viņu salabos, jo Belarus, tas traktors, šobrīd ir vienīgais traktors, kas iesaistās kaut kā
jāšanas laukuma būvniecībā, jo jā, mums top jāšanas laukums. Es vēl neko īsti neesmu stāstījusi un rādījusi, jo tur pagaidām nekas tāds nenotiek, bet viss ir procesā. Un es ļoti, ļoti ceru, ka viņi ātri sataisīs, jo jāšanas laukumam ir jātop. Bet jā, tā kā tas, ko jūs redzējāt, bija kā traktors valka traktoru. Tagad būs meiteņu kārtajāt, priekšā iet Anna ar Grifonu. Es kā parasti vadu savu trako jaundzirgu. Un tur iet Sanija ar Aleksu. Un mēs ejam uz stalli. Mēs esam atnākuši uz laukumu. Lūk, meitenes iesildās. Un šīs ir mūsu jaunās kārtiņas. Tur bija tās, ko es krāsoju iepriekš, zaļas ar baltu. Un tad šīs te es sakrāsoju, nu, man liekas, jau kādu laiciņu atpakaļ, bet mēs nesam tikai sākām viņas izmantot. Un man ļoti viņas patīk, ļoti, ļoti smukas. Nu jau, meitenes sāks trenēties. Sanijai ir Aleksu ļoti labiet, bet Grifons tur izklaidējas, tāpēc, ka Grifonam šausmīgi nepatīk nišļi, tad viņš to galvu cenšas likt šausmīgi zemu, Anna nesaprot, kā pacelt viņa galvu augšā, tā kā viņiem iet jautri. Bet nu vismaz Aleksiņai labi iet. Nu, meitenēm treniņā gāja tīri okei. Okay. Meitenes atsoļojas, es atnācu paskatīties, ko dara Limerata. Un šodien īstenībā ir diezgan mierīgi izskatās. Tā, sienas nav jaunās asinīs. Tas ir labi. Parmatā ir dzīva. Vienīgais viss boksis ir pārrakts uz turieni. Klasiski. Viņa ir nosvīdusi, bet nav arī nekas tāds. Tā, viņa bieži vien izšļakstā. Nē, pat zirne nav izšļakstīta. Malecīta, labo meitenīte, jā. Lēpa. Jā, tā kā šodien viņa izvedās ļoti labi. Jā, tūlīt atnāks meitenes ar zirgiem, un tad nosaglāsimies, un šī diena būs galā. Tā kā meitenes jau ir devušās prom, zirdziņi ēt vakariņas, tāpēc, ka mēs tagad pārcēlām vakariņu laiku, ja agrāk viņa vakariņas ēda 6:00, tad tagad tā kā viņa tusē ārā līdz 8:00, tad mēs pārcēlām vakariņas uz 8:00. Tā kā jā, tagad viņa nedaudz ālāk ēd, bet tas ir arī okei. Ļoti labi saskan ar mūsu grafiku. Jā, un tas palielam ir arī viss. Tā kā šis video vairāk bija, es nezinu, vairāk es runāju tādā garā. Bet nu, nekas. Nē, gan jau kāds cits video būs nedaudz vairāk, kur es daru. Tāpēc Kalaks un Grifon šodien jāja manas meitenes. Labi, mīļie, tad atā. Neaizmirstat uzspiest laiku un ierakstat kaut ko komentārā, ka arī, ja jūs vēl neesat to izdarījuši, tad noteikti piesakojam. Un labi, atā un tad tiekamies nākamreiz!